No šā gada septembra Jēkabpils valsts gimnāzijas skolēnu sporta stundās var izmantot jaunu strītbola laukumu, kas tapis pateicoties uzvarai konkursā LMT Jēkabpilī. Konkurss norisinājās pagājušajā gadā. Izglītības iestāde tajā piedalījās tieši ar šādu ideju, jo līdz šim skolēniem nebija pieejams basketbola spēlēšanai piemērots āra laukums. Šis laukums mums bija pavisam nolietots. Te bija zaļas sūnas auga. Nu, tagad mēs tā izdomājam, ka te derētu. Strītbola laukumu uztaisīt. Nu, redzat, kāds viņš iznāca. Vēl līnijas neuzliktas, uzkrāsotas. Tas šonadēļ notiksies. Nu, tad spēlēsim. Rudenī, pavasarī tas ir ļoti ērti. Nevajag zālē. Jaunais laukums tapis pateicoties aktīvam iedzīvotāju balsojumam, jo konkursā uzvarēja tie projekti, par kuriem bija saņemts visvairāk balsu. Strītbola laukuma veidošana atbalstīja 1448 cilvēki. Viss skolas kolektīvs cītīgi balso, lai mūsu projekts aizietu un uzvarētu. Mums par lielu prieku tas arī tā notika. Varbūt citreiz būs liela vēlēšanās atkal piedalīties kādā no projektiem. Nu, un tad sākās tas ilgais dokumentu kārtošanas darbs, atrast strādniekus, atrast firmas, kas darīs, izdarīt visu, lai būtu zinātniski pareizi, lai tas laukums klimatisko apstākļu dēļ nešūpotos uz augšu uz leju. Projekts izmaksāja aptuveni 5000 lātu, no kuriem 2000 lātu finansēja LMT, bet pārējos izdevumus Jēkabpils pilsētas pašvaldība. Bērni ar prieku izmanto laukumu, lai sportotu. 7. klašu skolēniem sevišķi liels prieks, jo viņi ir pārnākuši no pamatskolas un ģimnāzijā šogad mācās 1. gadu. Tādēļ jauno laukumu varēs izmantot ilgāk nekā vecāko klašu skolēni. Mums būs vairāk iespēju izmantot viņu. Viņš ir jauns. Mēs varam labāk iebācīties apgūt spēlēt basketbolu. Un vēl arī tas, ka mēs esam jauns kolektīvs skolā. Un citiem varbūt nav tā iespēja bijusi no paša sākuma izmantot šo laukumu. Ļoti jauki, ka tāds ir. Es šogad atnācu uz šo skolu un man ļoti patīk. Vai basketbolu regulāri spēlē vai aizraujies ar šo sporta veidu? Jā, man treniņi ir katru darba dienu gandrīz. Sporta skolotājs atzīst, ka daudziem skolēniem basketbols ir kļuvis par nopietnu aizraušanos. Nopietni panākumi ir diezgan daudziem. Mums jau tas ir viens no tādiem populārākajiem sporta veidiem Jēkabpilī. Pagājušajā gadu pavasarī mēs startējām valsts ģimnāziju starpā startējām un dabūjām pirmo vietu Valmierā. Tātad mūsu vidusskolnieki starp ģimnāzijām basketbolā ir labākie. Gan skolēni, gan pedagogi atzīst, ka ģimnāzijā vēl daudz, kas būtu atjaunojams un uzlabojams, bet ir gandarījums, ka pamazām skolas infrastruktūra kļūst arvien modernāka. Sandra Pēgiļkāne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.